Ir brīži, kad labo darbu gribas izdarīt ne tikai tāpēc, lai kādam palīdzētu, bet lai dodot, saņemtu arī kaut ko sev. Un ir cilvēki, kas skatās pāri robežām un brauc pat piemēram līdz Āfrikai. Avantūra, piedzīvojums, realitāte – par to nākamajā sižetā. Iepazīstieties, Nikola Krištapane, pat labam studente, bet pirms 4 gadiem, mācoties Floridas vidusskolā, pieteicās brīvprātīgo programmā un kopā ar 40 dažādu tautību jauniešiem devās uz Ganu. Aizbrauca baidoties no kultūra šoka, bet atgriezās, iegūsi daudz draugu, lauzusi stereotipus par Āfriku, tās nabadzību un laimīga, ka kopā uzcēluši futbola laukumu. Es daudziem saviem draugiem esmu to bieži teikusi arī. Ka tanī brīdī, ka mēs ar tiem bērniem, nu, protams, tur ir bungas, sit ritmiski un dejo viss, un mums vajadzēja nolīdzināt zemi, un mums nebija ar ko, tāpēc sāka zist bungas, un mēs dejojām vienkārši pa to zemi, lai viņu nolīdzinātu. Un tas bija viens no tādiem dzīves brīžiem, kad, nu, iekšā ir tāda laimes sajūta, ka tu redzi, ka, nu, visi apkārt ir tik laimīgi, un tik vienkārši lietīgi, bet viņiem tik daudz tas nozīmē tiešām. Kā tev uztvēri kā cilvēka no, nu, es domāju, attīstītās pasaules, varbūt tādu, ko viņi nemaz īstenībā ikdienā neredz un pat nezin? Nu, pārsvarā viss bija no Amerikas, un es biju vienīgi, nu, biju vēl meitene no Norvēģijas, bet es, piemēram, vienīgā blondīna biju. Viņiem ieraugot blondīnu uzreiz jāpieskaras mātiem un tā. Kādi viņi ir? Viņi ir atvērtāki? Tikai es aizbraucu, bija tik daudz stereotipu par to braukt uz Āfriku strādāt. Nu, protams, pastāst par tiem stereotipiem. Tur ir nabadzība, bet nav tā kā rāda video, kad tie bērni ir pilnīgā badā un mirst nost. Nu, nav tā. Nu, viņi arī katrs ir laimīgs savā vietiņā. Kad tu esi bērns, tev tās problēmas, man liekas, neredz vienkārši. Viņi jau neredz tās problēmas. Viņi ir laimīgi, viņi paskraida apkārt, paspēlējās un tā. Un tas stereotips, ka tu tur aizbraukas un nedzēst, tas ir nenormāli. Nu, protams, ir vietas, kur tā ir, bet tāda nabadzība un ka būs ne, nu, visu laiku skumjas, nu, tā nebija. Nu, ir arī daudz ļoti labais. Ir. Un, protams, vai ir forši aizbraukt palīdzēt, bet es domāju, ka viņi no mana darba ieguva tikpat daudz, cik es ieguvu pati esot viņiem. Ar cik veciem bērniem strādāji? Es strādāju no 7-8 līdz apmēram 15 man šeit. O, nu tad visa pamatskola, visa pamatskolas vecums. Nu, tur, nu kāda izskatās skola, cik no māla ir uztaisīts sienas un tāds knapi jumtas karts tāds uzlikts. Nu. Un ka lietas, ja sākās, tad nenotiek stundas. Kāpēc vispār sabiedrībā situēti cilvēki atgriežās pie šīm te pamatvērtībām un tā kā tu brauc uz Āfriku, arī Madara Repš, turpat tās arī ir gan palīdzējusi, gan pats sev filmveidojusi. Un kāpēc atgriežās pie tā, kas mēs bijām, nu, sen apakaļ, ja daudz jau, kas ir varbūt nabadzīgāk, tieši tiecās, o, man vajag kapitālu, man vajag naudu un varu un visu to? Ne, protams, tas jau viss ir vajadzīgs, bet tās pamatvērtības, kas ir cilvēkam, ir tās emocionālās un garīgās. Un tur jau to emocionālo un garīgo sajūtu tikai tā vislabāk var man šķiet atrast. Arī tā dažādība tomēr, ka tu aizbrauc to Āfriku redzēt tās dažādās pasaules. Vai tu ieteiktu katram aizbraukt kaut vai uz to pašu Āfriku vai uz kādu citu vietu, kur cilvēkiem var palīdzēt? Jā, es iesaku. Jo no tās grupas, kur mēs braucām, uz gan lielākā daļa, pat es teiktu, atkārtot to darīt. Tātad tas ir kaut kas tāds, ko, nu, gribas pēc tam atkārtot. Tad vajag izmēģināt un tas tiešām atver acis un tas ir patīkami. Kā tu kā cilvēks mainījies pēc tā, ka aizbrauc un atgriezies apakaļ? Nu, es... Jā, ir tā, ka materiālās lietas kļuva mazsvarīgākas vispār. Man vairs nav tāda stereotipa, ne par asēm, neko. Nu, pat, ja man viņi likās, ka nebija, es aizbraucot tur sapratu, ka man ir tādi bijuši, kaut arī likās, ka nu nē, esmu ļoti atvērts cilvēks. Es arī ieguvu daudz draugus, kas ir vietējie. Man vēl aizvien ir draugs, kurš ir no Ganas, un mēs ikdienā sazvanamies un tā. Un... Nikola, paldies tev par tavu labo darbu. Tas tiešām ir daudz. Un atcerieties, ka bieži vien pietiek tikai ar sirdi un gribu, lai varētu spēt darīt labas lietas.